Tur ir maz vietas. Tur ir šauri. Jā, tur visi grābstās vienlaicīgi ap vienu grifu. Vienu no koncerta čela mūzikas šarms intrigām Guna Šnē un Antons Tročuks kopā ar Klāvu Jankavicu un Kārli Klotiņu mums atklāja. Neierastajā versijā skanēja Ravela Bolero. Kontakts sastāvpējais ir un ir azarts, ir vēlme spēlēt. Vizitā programma ir spēlēšanās starp akadēmisko, kas ir tiešām romantiski un sirdīs tur plosoši. Un starp dažādiem žanru pārkāpējiem, kur ienāk gan tautas mūzika, gan rock mūzika, gan arī cilpu tehnikā. Koncertprogrammā kopā spēlēs 8 čelisti, viņi visi ir vienauči un kopā mācījušies pat vienā skolā. Koncerts iecerēts tā, lai solo epizodes mainītos ar ansambļa pilnskanīgo vērienu. Skanēs Brūha, Forē, Popera, Ravēle, Šrādera, Hennisona un Giovanni Solin mūzika. Tie ir skaņu darbi, kurus čelisti dēvē par zelta repertuāru. Tie vispopulārākie, man liekas, tādā ziņā zelta repertuārs, viņš ir spēlējams visā pasaulē. Tā kā, nu, viņš arī, nu, visi čelisti viņu zina. Man ļoti ilgi gribējās nospēlēt Giovanni Solinis violončelu zvidreiz, kas ir diviem solo čeliem. Un tad kaut kā man vienkārši piespēlēja Antoni Latvijas mūzikas akadēmija, kur viņš kļuva par manu studentu. Un tas bija diezgan tā, ok, ko mēs tagad darīsim, jo viņš ir lielisks čelists un viņš ir mans vienaudzis. Un ko es tikpat labi pie viņa varētu mācīties iet, kā viņš pie manis kaut ko mācīja. Tas labākais veids, kā kaut ko mācīties, ir spēlēt kopā. Neizpaliks arī dzen sarunas par čelistu dzīves aizkulisēm, vērtībām, kas saglabājušās no skolas laikiem. Mēs spēlēsim arī Popera koncertu polonēzi, kas ir tāds veltījums mūsu atskatām uz skolas laiku, uz to varbūt kaut kādā ziņā. Pēc laika apskatīties to, ko tu esi skolā spēlējis, ir, protams, ļoti interesanti, jo izrādās, ka tā mūzika, kas tev liekas grūta un ārkārtīgi sarežģīta, patiesībā ir draiska un eleganta un ļoti interesanta. Koncertprogramma Čela mūzikas šarms izskanēs 15. jūnijā Spiķera koncertzālē Rīgas festivāla ietveros. Ilze Strenga, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.